Pasaules centrālajā ķelnē, nu, desmitā vietā, desmitā vietā, bet, principā, viņš sev parādīja pietiekami labi, ja? lai kādam rastos interesi par viņu. Atkal, vai tā interese pēc desmitās vietas var rasties NHL klubam? Grūti pateikt, bet nu, es jau teicu, ka man bija priekšā, viņš būtu pieņēmis dinamopādu. Nu, mēs varam teikt, ka boks ir labs vai boks ir slikts, bet neviens noforms treniņdarbs. Negribu strādāt švakā klubā. Ja, Rēķinot, kā HL, mērogos, Dienāmo finansiāli ir ļoti, ļoti vidējs klubs. Un ar vidēju naudu ir ļoti daudz jāstrādā, lai sasniegtu labu rezultātu. Un tāpēc es, piemēram, Hartlīdam 110% saprotu, kāpēc viņš nepieņem Dienāmo piedāvājumu. Bet, ja mēs gribam runāt par Latvijas koheju attīstību, no tad viņam bija jāiet aizsākt no viņiem darbu. Neviens slovāņu, neviens cehu treneris, kas brauc uz KL, nebrauc uz šādiem klubiem. To 40% ierakstījis savā CV, ka es esmu um, Kari Heikele. Matiņš bija grūts. Man ir 24. un 26. minūte, ko minējuši Latvijas Banka. Ir jau tas maigs, ko no ar nošķiet, jau tur bija 8. 12. Ja. un 12. monēta. Tur jau ir 27. monēta, ko ar nošķiet, jau ir 11. Tomēr mums vajag kādu no to sasniegumu. Pārvērtēt vai pelt pārlieku. Viņa ir tāda vieta, ir desmitā vieta, bet tas nošķiras. Ah oh ja. Ja, ja viņš, piemēram, divas čempionātas pēc kārtas iekļūst ceturdaļfinālā, un nu, beigās čempionāta būs sastaigā vai septītā vietā, nu, tad mēs varēsim teikt, o, oh, tas ir kaut kas tāds. Spēles kvalitāte bija normāla, bet nu, arī tas, ko mēs dzirdējām. Nu, man patīk tomēr uz rezultātu skatīties. Nu, paskatīsimies nākamā gada pasaules čempionātā Dānijā.